viens par otru labāki, abi divi ir jau vairākas reizes šeit savējuši skatuves un stāstījuši jums lietas. Un kā nākamo mēs ar aplausiem un lidojošiem krūšturiem sagaidām Emīlu! Protams, aplausi arī vadītājiem Pāliņam! Jā! Vadīt, es sākšu! Es braucu ar pirkstu pāri globusam un iebraucu Sudānā. Es nopirku jaunu galdu, un tagad beidzot man ir savs četrkājainais draugs. Ok, es arī braucu ar starppilsētu autobusu, un man ir tiešām izsaidinājis starppilsētām Bērskogā. Ok, pamēģināsim citu tēmu. Es nopirku lāzerīti, lai spēlētos ar kaķi. Tagad mans kaķis ir akls. Un ar viņu vairs nevar spēlēt. Es nesen paliku pa nakti pie vecmāmiņas, un pa nakti viņai izkrita protēzes, pēc tam bija daudz labāk. Man uzdāvināja globusu, un to globusu, kur Krīma ir Krievijas sastāvā. Un es biju nenormāli sašutis. Kurš mūsdienās dāvina globusus? Tātad, Eskimosu bērniem ir salīdzinoši vieglu bērnību. Viņus nevar ielikt kaktā. Meksikāņu bērniem ir salīdzinoši grūtu bērnību. Viņiem liek sēdēt kaktusā. Man ir ļoti seksuāla sieva, viņai īpaši patīk spontānais aborts. Mēs ar vecstāvu bijām ļoti tuvi, un bērnībā man vasarā sūtīja pie viņa, un man īpaši palicis atmiņā tā diena, kad viņš man iemācīja galveno atšķirību starp zoofīliju un nekrofīliju. Jā, kādam ir tas pats vecstāvs, kas man. Tāpatās vecmām man vienmēr mācīja, ka pirms tu ej ciemos, vienmēr pieklauvē. Vakarnakt es biju pie viņas ciemos un nācās 3 stundas rakties, lai pieklauvētu. Jā, mēs ar vecmām esam ļoti tur. Es viņu aiznesu protēzes. 9. klasē es kļuvu par klases vecāko, tajā pašā laikā, kad es paliku uz 2. gadu. Man uzticēja pieskatīt mazo brālēnu, un es viņam nopirku enerģijas dzērienu, ar ko mēs viņu izdzērām, un pēc tam viņa māte teica, Emīl, tu viņu slikti ietekmē, un viņa pat nezin par izvarošanu. Jā, paldies. Es iemācījos spēlēt Xbox ar kāju pirkstiem, un tagad es varu spēlēt 2 spēlētāju spēles, viens pats. Un piekdienās man notiek turnīri, kājas pret rokām, un zaudētājs man dročī. Un tad es dročīju sev ar kājām un turpinu spēlēt. Paldies!